Sveiki, skatītāji! Piektdiena ir klāt, un mēs kā ierasts tiekamies kanālā RTV raidījumā Veiksmes formula. Izpārdošanu laiks ir sācies. Atlaidz tā vien vilini iegādāties ko jaunu. Tomēr kā iepirkties gudri izpārdošanu laikā un ko ir vērts iegādāties, to pastāstīs stiliste Sanita Puriņa. Šobrīd tirdzniecības centrā Lale ir sācies izpārdošanu laiks. Iešu skatīt, vai tam, ko vēlos es, ir kārdinošs atlaids. Varbūt arī jūs tas interesē. Nāciet līdzi! Es ieteiktu izvēlēties tādu apģērbu un aksesuārus, kas ir vissezonas un ārpus modas tendencē. Tāda apģērba būs viegli kombinēt un tas noderēs vienmēr. Ir vasaras aktualitāte numur viens, bet tas nenozīmē, ka citos gadalaikos mazāk aktuāli. To var vilkt vienu pašu, kā monokomplektu visur baltā, bet to var vilkt kombinējot, piemēram, ar džinsiem, ar auduma biksēm vai ar puķainām, kleitām un svārkiem. Tā kā iespējas ir dažādas. Atliek tikai izvēlēties. Baltu apģērbas sauc par neutralizētāju, ja nepieciešams nomierināt kādu sarežģītāku apģērbu gabalu. Diemžēl balts ir arī tas, kas visātrāk nolietojas, tāpēc vienmēr izmantoju izpārdošanu laiku, lai tos atjaunot savā garderobē. Kleita ir ātrs veids, kā saģērbt sevi, nelauzot galvu par kombinēšanas iespējām. Vienkārši piegriezam kleitu bez nekādiem printiem, to būs viegli apspēlēt un izveidot dažādus tēlus. Un pie tam, kas nav maz svarīgi, jo tā vienkāršāk, jo tā tikāda neapniks. Es gan priekšroku dodu kostīmam, tieši tāpēc, ka ir daudz variēšanas iespējas. Žaketu velkam ar kleitu vai biksēm. Bikses savukārt varam vilkt ar džemperīti vai ādas un džinsu jaku. Ļoti praktiski izvēle, manuprāt. Apģērbu un ādas jakas, nu jau varam pieskaitīt klasikai. Praktisks ēds apģērbs, kas no modas neizies nekad. Protams, mainās piegriezumi un nesāšanas veids. Šobrīd ir aktuālas brīvas, gan jakas, gan bikses, kas neierobežo kustības. Tās var būt gan saīsināts, gan pagarināts, skatoties pēc katra individuālām ķermeņa proporcijām. Ādas josts un saules brilles ir ne tikai funkcionāls aksesuārs, bet noder arī kā funkciju zitēlu un raksturu izveidē. Piemēram, aviatoru stila saules brilles ir universāls un piestāv gan arī katram. Bet izvēloties raupju vīriešu siksnu, iespējams radīt balanses starp sievišķo un vīrišķo, jo stila sajaukums ir mūsdienīgs risinājums. Aksesuāri ir galvenie spēlētāji jūsu koptēlā, tad droši izvēlieties krāsainu stingras formas somu, sev un savam dzīvesveidam atbilstošu izmēra.
bet ja tomēr labprātāk izcīkties ar apģērbu palīdzību, tad izvēlieties neitrāls krāsas. Nu jā, un vēl izvēloties somu pēc krāsas, ieteiktu padomāt, ko ar to kombinēsiet. Ir īstais brīdis, lai izvēlētos sev piemērotu sporta apģērbu, jo nereti tieši jauns sporta komplekts motivē uzsākt aktīvāku dzīvesveidu un sportot nekad nav par vēlu. Ceru, ka iedvesmē jūs iegriezties tirdzniecības centrā Valleta, meklēt un atrast savu piemērotāko un kāroto. Gadījumos svarīgi ir katra minūte un operatīva darbība. Meklējot risinājumus, kā uzlabot pakalpojumu kvalitāti, Ogrē tiek veidots vienotais avārijas dienas, tostarp iekļaujot arī pašvaldības aģentūru Ogres komunikācijas. Lai nodrošinātu efektīvu reaģēšanu uz avārijas gadījumiem, pašvaldības aģentūra Ogres komunikācijas tos turpmāk reģistrēs ar vienotā Ogres avārijas dienas starpniecību, kas jau šobrīd nodrošina pakalpojumu apsaimniekotājiem Ogres namsaimniekam. Kā uzsver Ogres komunikācijas, iedzīvotājiem nereti nav izpratnes, kur avārijas gadījumā vērsties. Vienota dienesta darbs šādas situācijas risinātu, nodrošinot iespēju vienviet ziņot, reģistrēt un reaģēt uz jebkuru avāriju Ogre saistībā ar komunālo saimniecību. Daudz cilvēku nesaprot, kur ir iekšējie tīkli, kur ir ārējie, kur ir pieņemsim daudz dzīvokļu mājas apsaimniekotājiem jāatbild, kuriem ir jāatbild mums par kādām avārijām. Tad šobrīd iet runa ar avārijas dienestu, lai mēs tā tad varētu izmantot viņu pakalpojumu un viņi arī ziņot mums par avārijām. Līdz ar to cilvēki varētu zvanīt uz avārijas dienas tālruni, kas šobrīd jau šādi izmanto arī pakalpojumu Ogres namsaimnieks. Nu tad mēs tā kā vienotu sistēmu izveidotu, varbūt, kad varētu zvanīt uz šo vienu tālruni, un tad, ja ir avārija mums, tad ziņo mums, ja ir avārija apsaimniekotājiem, ziņo apsaimniekotājiem. Nav varbūt viens konkrēts, kā mums zvanīt, jo mums var zvanīt uz info tālruni, bet, protams, tas ir darba laikā. Mums var zvanīt ūdensaimniecības nodaļas vadītājam, nu, caur diennakti par avārijām ziņo, tas ir šobrīd tas. Protams, mums jau šobrīd avārijas dienas sniedz to informāciju, bet tomēr tā nav tāda elastīga sadarbība. Un tajā brīdī, kad jau tiek noslēgts tā kā pakalpojuma līgums, tad jau mēs varam gaidīt lielāku atsaucību un informāciju. Un iedzīvotājiem ir vienkāršāk, viņiem nav jādomā, kam zvanīt, viņiem nav jāsaprot, kas tas ir noticis. Viņi vienkārši ziņo, ir avārija, mēs braucam. Plānots, ka sadarbības līgums par vienotā avārijas dienesta pakalpojumu sniegšanu tiks noslēgts tuvākajā laikā, un Ogres komunikācijas klienti tiks informēti. Bet var zvanīt ūdensaimniecības nodaļas vadītājiem avārija gadījumā. Tas mums tiešām atbild visu diennakti. Avārijas gadījumos nereti svarīga ir katra minūte, lai to operatīvi novērstu, bet nevienmēr tas atkarīgs no avārijas dienesta darbinieku rīcības. Kā norāda pašvaldības aģentūrā Ogres komunikācijas, viens no pēdējiem avārijas gadījumiem, kur bojājumu likvidēšana aizņēma vien pāris minūtes, tomēr kopumā izvērtās vairāku stundu procesā, un šajā gadījumā traucēklis ielas malā novietota automašīna. Automašīna bija uz akas vāku, kurā bija jāatver. Mums bija jāsazinās ar policiju, un šis bija pirms darba laika, tātad turā nav. Nu, tā atbilde ir tik ātra, cik viņi ir. Tātad mums ir jāatrod cilvēks, kam pieder automašīna, to mēs daram ar policijas starpniecību. Tad labi, ja mēs sagaidam, policija var sazvanīt šo cilvēku, kam pieder automašīna, un viņš nobrauc. Tas, paldies Dievam, nu, vēl tas tik ātri, bet pēc būtības visa avārija jā, tikai uz to, lai, piemēram, mēs tiktu pie akas vāka, kur varbūt ir pat 5 minūtes tikai, lai novērstu avāriju, bet 2 stundas, kamēr mēs izveidojam visu procesu, novācot, piemēram, automašīnu. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem ir aizliegts novietot automašīnas uz hidrantiem, ko uz ielas varam atpazīt kā aku vāki sarkanā krāsā. Hidranti – speciāla ierīce, kas ir domāta ūdens ņemšanai no ūdensvada ugunsgrēka dzēšanas procesā. Bet kas attiecas uz citiem aku vākiem uz ielas, tas tomēr atkarīgs no automašīnu īpašnieku godaprāta. Kā uzsver Ilze Kalniņa, gadījumos, ja novietotā automašīna traucē novērst avāriju, policija ir tiesīga veikt auto evakuāciju. Uz
uz ielām ir tā sakas, un, protams, neviens nevar uz hidrantiem nedrīkst novietot automašīnu uz aku vātkiem, nu, īsti nav pateicis, kad konkrēti, ka nedrīkst. Protams, mēs neiesakam, jo tas mums apgrūtina darbu, bet jā. Tāpēc Ogres komunikācijas aicina autovadītājus būt vērīgiem un atbildīgiem un izvērtēt vietas, kur tiek novietota automašīna. Jo iespējams tā, kādā avārijas gadījumā var būt būtisks vai pat izšķirošs aspekts bojājuma likvidēšanai. Raidījuma turpinājumā uzzināsiet, ko piedāvā Smiltenes tehnikums, kā arī turpināsim pagājušā nedēļā iesākto raidījumu ciklu Iepazīsti Tartu apriņķi. Profesionālās izglītības kompetences centrā Smiltenes tehnikums mācās daudz radošu un zināt kā ar jauniešu. Tā ir skola ar bagātām tradīcijām un plašu apgūstamo profesiju klāstu. Vēlies uzzināt plašāk? Skatāmies sižetu! Profesionālās izglītības kompetences centrs Smiltenes tehnikums atrodas Kalnamuižā, gleznainā vietā, kur meklējami pirmsākumi Smiltenes pilsētai. Pēc pamatskolas izglītības iegūšanas 4 gadu laikā profesionālajā izglītības iestādē tu vari apgūt tādas profesijas kā veterināra ārsta asistents, viesmīlības pakalpojumu speciālists, pavārs, konditors, ceļu būvtehniķis, automehāniķis, hidrobūvju būvtehniķis, būvniecības ceļu būvis mašīnu tehniķis, lopkopības tehniķis, transportbūvju būvtehniķis. Ja esi jau ieguvis vidējo izglītību, tad tev pusotra gada laikā ir iespēja apgūt profesijas – lopkopības tehniķis, būvniecības ceļu būvis mašīnu tehniķis, hidrobūvju būvtehniķis, viesmīlis. Bet ja tev ir 17 gadi un iegūta pamatskolas izglītība, tad tu vari izmantot iespēju un viena gada laikā kļūt par ceļu būvis strādnieku vai kokapstrādes iekārtu operatoru. Mācoties tehnikumā varēsi apgūt arī pirmās profesionālās iemaņas – skolas veterinārijā, mazo dzīvnieku klīnikā, viesnīcā Kalna Līgzde un mācību restorānā. Būvniecības un transporta mācību programmu audzēkņiem piedāvā iespēju mācību laikā iegūt traktortehnikas vadītāja apliecības. Skola bez maksas nodrošina audzēkņu praktisko apmācību traktortehnikas tiesību iegūšanai. Visiem skolas audzēkņiem tiek nodrošināta iespēja tikt pie B kategorijas autovadītāja apliecības. Skola piedāvā arī izglītības iespējas pieaugušajiem. Izvērstāka informācija pieejama skolas mājaslapā. Ir arī neklātiene. Pusotra gada laikā tu vari apgūt profesijas veterinārā ārsta asistents grāmatvedis. Savukārt skolas teritoriālā struktūrvienībā Alsviķos ar pamatskolas izglītību 3 gadu laikā vari apgūt pavāra palīga, šuvēja, aprūpētāja profesiju, bet 2 gadu laikā virtuves darbinieka koksnes materiāla apstrādātāja profesiju. Smiltenes tehnikums nodrošina vērtīgas meistarklases, mācību ekskursijas un atbalsta pasākumus mācību rezultātu uzlabošanai. Ja gūsi labus panākumus, tev būs iespēja piedalīties profesionālās meistarības konkursos. Skill Latvija – jaunais automehāniķis, jaunais būvtehniķis. Doties praksē uz labākajiem Latvijas un ārzemju uzņēmumiem. Skolai ir labiekārtotas un renovētas dienesta viesnīcas, kuras tev būs ētas un mājīgas naktsmājas. Ja vēlēsies, tev būs iespēja interesanti pavadīt brīvo laiku un pilnveidot talantus dažādās jomās. Skolai ir aktīva jauniešu pašpārvalde, atvērta sadarbībai un daudz radošām idejām. Audzēkņu uzņemšanā ņem vērā jauniešu vidējo vērtējumu mācību priekšmetos. Priekšroku dod audzēkņiem ar labākām sekmēm. Smiltenes tehnikums var kļūt par tavu izaugsmes un meistarības skolu. Šā nedēļā stāstījām par Lielciemu Rengu – Tartu apriņķi. Šoreiz iepazīsim Elvas pagasta vēl divus ciems, kur apskatāmas ūdens dzirnavas, otrs lielākais ezers Igaunijā un arī zivju muzejs. Un, protams, skaists ir arī Elvas pilsētas centrs. Turpinot iepazīt vienu no Igaunijas apriņķiem, dodamies uz diviem no 78 Elvas pagasta ciemiem, kas latviešu mēlē grūtāk izrunājumi – Vehendī un Helnurme. Vieta, ar ko lepojas Igauņi,
Ezers, kas platības ziņā salīdzināms ar četriem Rāznes ezeriem. Welcome to the Lake Vurtserv. Vērtsjerva krastā tiekamies ar kapteini, kurš ikdienā vada motorizētu plosta saunu. That's why we call this raft sauna, because we have on the raft. Lūk, tas ir iemesls, kādēļ to saucam par plosta saunu, jo plosta ir sauna. Vienlaikus braucot var atpūsties un izbaudīt saunu uz ūdens. Pēc saunas uzreiz var doties peldē gandrīz 3 metrus dziļajā ezerā, un pēc tam uz klāja var gatavot maltīti. The local food is mostly the fish food. Tradicionālais ēdiens – zutis, kūpināts zutis, marinētas zivs. Viss nāk no šī ezera. Kapteiņa pavadībā var apbraukāt visu ezeru, tikmēr makšķerēt un piestāt dažādās apskates vietās. Far away there is a little island. Tālu prom tur ir neliela sala, kuru saukt arī par Spoku salu. Tā ir leģendāra nozīme. Otrā lielākā sala ezerā, un tur ir daudz spoku. And there is lots of ghosts. Miglains laiks spokus pievilina. Likumsakarīgi ezeram blakus, saldūdens un dažu eksotisko zivju muzejs. We have more than 20 big aquariums. Mums ir vairāk nekā 20 lielie akvārii, un daži ir uz zemes. Šeit jūs varat redzēt samu. Šis sams muzejā ir jau 14 gadus, no pašiem pirmsākumiem. Neesam pārāk vecs muzejs. Šīs zutis izšķielās no olas 36 gadus atpakaļ, kas ir interesanti, bet viņi ir apdraudēti suga Eiropā un ir viena no svarīgākām zivīm Vērtsjerva ezerā. Katru pirmdienu apmeklētāji var vērot, kā baro vairākus simtus zivju. Muzejā ir arī eksotiskās zivis no Amazonas – raja un sams. Muzeja pārstāves stāsta drīzumā gaidāmas arī pirāņies. Ups! Muzejā arī izglītojoša telpa, informatīvu materiālu par makšķerēšanas ierobežojumiem, draudiem piesārņojot ūdens tilpes. Igaunijā 6 zivju sugas ir aizsargājamas. Turpinot ceļu gar ūdeņiem, retums, bet netālu no Vehendī, Helnurmē vēl joprojām dzirnavas darbojas viena ar ūdens spēku, tieši tāpat kā pirms 140 gadiem. Pēdējās ūdens dzirnavas Igaunijā. Miltu muzejā mēs jau piedāvājam programmas ģimenēm un viesiem. Tūra dzirnavās degustēšana, maizes gatavošana. Tehniski sarežģīti. Daudz savstarpēji saistītu detaļu, kas nemitīgi jāuzrauga vai tiešām darbojas. Un nav brīnums, ka telpas smaržo pēc graudiem. Vēl joprojām šeit maļ miltus. Mēs taisām miltus maizē šeit, katru nedēļu vai katru otro nedēļu. Viesošanās ūdens dzirnavās ir kā ceļojums 100 gadus senā pagātnē. Zem ūdens ir turbīna, kad to iegriež visas iekārtas, katrā no dzirnavas 4 stāviem sāk darboties, secīgi viena pēc otras. Desmit kilometrus no minētajām apskates vietām ir Elvas pilsēta. Vietējiem 9 tapu bowlings ne tikai izklaida, bet arī iecienītas sporta veids. Komandas ir vairākas un šobrīd gatavojas pasaules čempionātam, kas notiks pēc 2 gadiem. Tas ir ievērojami. Mums ir vīriešu un sieviešu komandas. Mēs sacenšamies viens ar otru, mums ir Igaunijas sacensības, dodamies uz Tallinu, Tartu, Elva, lai sacenstos. Bowlings atrodas visai elegantā restorānā. Tā īpašnieks ar šo sporta veidu nodarbojies vairāk nekā 10 gadus, tādēļ vēlējies salīdzinoši mazā pilsētā atvērt šādu zāli.
Elles pilsētas skvērs atjaunots pagājušajā gadā. Galvenā doma ir likt justies kā mājās un radīt mīlīgu sajūtu, lai radītu tādu bērnības sajūtu. Diennakts tumšajā laikā izgaismots skvērs un pastaiga maršruti. Elva saukt arī par Briežu pilsētu. Koka platforma ar atpūtas vietām, soliņi, strūkla, kas ceļojumu turpinām un nākamnedēļ tiekamies Nūpagastā. Paldies, ka skatījies raidījumu Veiksmes formulu. Lai jums foršas brīvdienas un tiksimies jau nākamajā nedēļā. Atā!